Visiem labs rīts. Šobrīd ir 5:05. Kārtējais brauciens uz Peipus. Bet nu jau martā. Ir šodien tātad 5. marts. Un noteikti šis faktors jāņem vērā, jo tuvāk tuvojas pavasaris un vasaras sezona, jo asars paliek ūtrāks, viņš ņem ar vienu kaprīzāk. Protams, ir dienas, kad viņš ļoti labi ņem, bet tās tendences tomēr iet uz smalkākiem rīkiem, uz motili. Un tas nozīmē, ka mums tātad jāņem vērā šie visi faktori un šodien būs jācenšas strādāt vairāk ar mormiškām. Dienas 3 vai 4 jau stāv stabils laiks. Saulīte, neliels vējiņš. Pa dienu silts, naktīs mīnus 2 grādi, skaidrs laiks. Šodien arī būs mazliet mākoņi, kas nebija iepriekšējās dienās. Un tas noteikti varētu būt viens no tādiem labiem faktoriem, kas varētu ietekmēt pozitīvā ziņā kopējo copas rezultātu. Tātad šie te mākoņi varētu palīdzēt asarim atvērt muti. Ja? Jo, kā jūs teicu, ja ir ļoti labs laiks, nu, visdrīzāk būs ļoti, ļoti smaga copa. Tāpēc man cerība ir par šiem te mākoņiem šodien, ka viņi varētu tieši dot asarim paroties. Tātad plus visam šodien būs vēl vējš 4 metri sekundē. Un pie tam vēl austrumvējš. Ir tāds teiciens austrumvējš, badavējš. Bet es mazliet nepiekritīšu, jo tas ir viens no, es domāju, šodienas plusiem, jo, kā es teicu, ir vajadzīgs vējš, ir vajadzīgi mākoņi, ir vajadzīgi mazliet sliktāki laikapstāki, lai asarim parādītos šī te apetīte un aktivitāte, jo tiklīdz ir šis te brīnišķīgais laiks, viņš nekustās, viņam neinteresē nekas, viņš sēž un laiž virsū savu dēles. Tā ka šodien cerība ir uz laiku, laikapstākļiem, ja, kas varētu izglābt pavasara, tātad, nu, teiksim tā, kaprīzu, asara kaprīzu. Tā ka ceļš ir ļoti labs, mazliet vēlāk izbraucām, lai varētu pagulēt, lai varētu pagulēt ilgāk, un būsim galā ap 7, kamēr iebraucam iekšā. Nu, 8 tāds stabili copi jau sāksies, jau viss būs sakārtots. Tā ka visiem novēlu patīkamu skatīšanos un liels paldies, ka jūs rādiet joprojām interesi par iepriekšējiem video. Thank you.
nekādas nebūs. Diezgan vēlu esmu ieradies. Un tā kā... Tā kā mazliet tā kā kavējos. Bet nu nekas, viss būs kārtībā. Viņš pūš, tas ir labi, zivi jāņem, braukšana ideāla, un brīnišķīga diena, superīga diena, sajūtas ir vienkārši lieliskas. Kur mēs braucam? Mēs braucam pēc lielajiem. Un tādiem te, vot tādiem. Ar tādām acīm. Asim. Let's go. Tādas mazas plaisīs. Mazas plaisīs, bet mēs pārsteigti. Jābūt uzmanīgam. Uz turieni būs vieglāk. Atpakaļ jāuzmanās. Atpakaļ kūst vaļā plaisis. Pagājušajā šitie plaisēs iesprūdu pa vidu. Ar visām finkām. Nu, vairāk tādas prieks negribas. Jāmeklē tāda ļoti droša vieta. Ļoti droša. Kur var pārlikt. Nu, it kā rekord lēdzu. Cik viņa droša, nezinu. Jo pretējā pusē tāds balts ledus, kas noteikti nav pamat ledus. Viņš noteikti nav pamat ledus. Bet šeit, es domāju, jāmēģina. Var redzēt, ka tur apakšā tukši ir. Redzēt? Ūdens šļācās. Nu, te jāriska. Kā būs, tā būs. Thank you.
Tā, nu esmu ieradies vietā. Pirmais āliņš. Krakšs ledus, kas nav baigi labi. Krakšķēšana noteikti iespaido asara uzvedību. Bet nu redzēs, kā būs šodien, kā viņš uzvedīsies, kas ņem galvā. Pagaidām jāpasēš pirmajā aliņģī mazliet ilgāk, lai vismaz saprastu, ko viņš šobrīd jūt. Jāsajūt, viņš ir jāielien viņam galvā. Un tur tā māksla. Tā kā brauciens bija ideāls, ledus ir maziņš mīnus, kad 3 mīnus, bet nu tāds vējš, tā kā pirmais ledus aptuveni tās sajūtas. Un tas, protams, ir brauciena ziņā ļoti, ļoti labi, jo finkas iet ļoti slideni. Nu, patīkami. Tā kā skatāmies, kas mums te šodien sanāks. Pirmo reizi tāda dīvaina sajūta. Ledus krakšs ļoti tālu. Un vējš ceļās. Saprotu, ka pa dienu būs vēl siltāks. Un ledus ir palicis plānāks. Man tā mazliet dīvaina ir. Nezinu, it kā 20-25 cm ledus. Bet puse ir tāda kristalizējusies. Nu, krakšķi, brakšķi visapkārt. Es nezinu. Man ir mazliet dīvaini. Šādi izklausās, kad plaisa lūst. Labāk pabrauksim. Šobrīd pulkstens 11. Pilnīgi neko neesmu atradis. Viens asars reāli manā kontā. Un šobrīd ir jāteik apakaļ, jo tur šausmīgi krakšs ledus. Viņš kustās un asarim noteikti tas nepatīk. Tās skaņas viss tur vibrē, tur ceļās aldiņģī, viss šūpojas. Bet tagad ar atpakaļ tikšanu. Nezinu, it kā šeit var mēģināt. Bet paši redzat, kas te notiek. Jāmēģina. No pagājušā gada pieredzes mans teiksim tā asaru ķeršanas skolotājs atstāja man tādu informāciju, iemācīja, nu vienkārši izstāstīja tādas sīkumas, smalkumas, kad arī pavasarī asars mēdz stāvēt pie krasta un ņemt tur. Nu, šobrīd tur, kur biju, nekā nav, pārbraucu kaut kādas 3 km uz krasta pusi strauji, meklēšu kanti un virzīšos pa krastu, jo tur, kur es biju, šausmīgi skaļi lūst ledus un es domāju, tur nekas nebūs. Izurbu ap 50 aliņģiem, tātad no 8, pus 8 līdz kaut kādiem 11. Viens asars. Nu tā, ka tā. Trīs dabuju, šādas ir trīs pulkstens vienos dienā. Un tas ir viss. No vienā aliņa šī te. Tā, nu, šitāds zandartiņš. Māziņš, bet patīkami. Laidīsim, protams, atpakaļ. Varbūt pasauks mamu vai tēti.
Tā, mīļie. Šodienas situācija, nu, galīgi. 10 asarīši, gramu 200, plus mīnus, un tas ir viss. Būtībā, vai nu viņš ir aizgājis, lielais asars kaut kur prom, un es viņu neatradu. Jo novarbu es esmu jau pulkstens 3 nāk, un galīgi vairs negribas un nav ticības vairs, ka tā reāli uzkāpšu kaut kam virsum. Tāpēc slēnām jau dodos uz krasta pusi, vējš pats pūš. Man atliek tikai stūrēt. Bet, sajūta vienalga forša. Izskriets ir, un nevienmēr vajag zivis, vismaz nav jādomā, kur viņas liksim. Tas ir viens. Kopumā, runājot par šo sezonu, jāsaka laikam, ka šī bija pēdējā cope. Peipus 2024, 2003 ziema. Un es domāju, ka ar to noslēgsim mūsu Peipusa sezonu. Nu, un es domāju, ka mēs varētu atskatīties, kā tad gāja šajā skaistajā sezonā. Patīkama skatīšanās. Tāda bija kopējā sezona 2023. un 2024. gadā. Paldies visiem, kuri skatījās šo brīnišķīgo video. Un visiem novēlu lielas lomas. Un tiekamies nākamajos video, bet ne Peipusā. Tāpēc, ka šī bija pēdējā Peipusa cope. Čau!